Kaut kur aizlaidās, bet es tikmēr vēl te visādi rokdarbiem taisīšu. Nav mētins jau uz priekšu aizgaišs. Tas flīzītis, te visu priekšu rokdarbiem, gumijas, tamlīdzīgi dzijas un dzija. Šitās te vesels gabals desmitnieku maksā. Jā, desmitnieku viņi šitie te visi maksā. Iepakojumi. Gribat sienu flīzēm nolīmēt, re, kur ir. Priekš māksliniekiem viss, viss rokdarbiem. Labais. Pat speciālās standziņas 2,99. Viss kā vajag zīmēšanai, mākslai. Visādi šitie burti salikti. Nu, kas mums te ir? A kaku negribat? O, re, kur kaku. Smirt dari? Varbūt tā īsta, fū! Nu, kādi visādi. O, kaķi! Ko es gribu? Ņem. Ei, viņam tūlēši problēma vienmēr ir bijusi. Kaķis, jā? Jā. Paņem to, kas strādā. Jā. Tev? Noņem tur vienu vietu, es zinu, kur viņš var sākt strādāt. Elvis Presley galvaskals. Jau, re, kur ir kas mašīnā. Blīn! Izvēlties foršāko. Man mašīnā vienmēr ir paticis. Man tas likās baigi krūtāgrāk. Ja? Kaut kādu smukāku. Es visādas lietiņas. Uj, šitos atceros. Mēs locijām baļā šitādus te. Locijām paši darmācībā šitādus ņēmumies, mēs taisījām, bez tam visko. Ohti, johti. Vēl te redzēties, kādas mums te kārtas? Jā. Vai kur īstā nauda mē pārdodās? Sieviņa redzēja šitās kārtas? Nu, atnāci. Ikamasutra. Šim kā spēlē, kas izkrīt tādā pozā, jāņemās. Nu, kāds savādāk.